Esiet sveicināti visi, kas kristīsies, un tā ir draudze. Šie ir mūsu jaunie mīļie brāļi un māsas Kristu. Un kāds no jums jūs varbūt pazīst, kāds no viņiem jūs pazīstat, kāds varbūt jūs esat redzējuši mazāk. Man ir prieks, ka šeit ir gan cilvēki, kas ir uzauguši Matejā un no bērna kā es bijuši. Šeit ir cilvēki, kas ir ienākuši caur jauniešu kalpošanu, caur Fusion kori. Šeit ir, kas ir ieprecējušies. Šeit ir, kas ir caur alfa kursu ienākuši. Šeit ir kādi, kas caur īpašu Dievu vadību katrs ir nācis. Un man prieks par to. Man vada garums īpaši neļauj staigāt, bet es jums apmēram izstāstīšu, kas ir kurš. Sākšu no Ernesta. Ernests Gailītis, līdzās viņam ir viņa māsa Elizabete. Un izskatās, ka Ernests vecāks, bet no Elizabete ir vecāka mazliet. Tad ir Emīlija Strazdiņa, Simona, Panedeloka, Inga. Feldmana, kas strādā Matai skoliņā, tā kā mūsu bērni, kas iet uz bērnu Matai skoliņu, ir drošās rokās. Jānis Auzāns, Ilze Millera, Armands Ziltiņš, Jānis Almans Palambaks un viņa sieva Ruta. Vēlētos dot vārdu Armandam. Armand, nāc šeit, jo tas vārds patiešām ir īs. Jā, labdien! Vēlējos arī pateikt savu liecību, un pirms tam noklausoties Simonas liecību, tas varbūt varētu būt tāds arī papildinājums, kas varbūt vairāk būs vērsts uz jauniešiem, bet varbūt arī ne tikai. Jā. Nu, mans tas stāsts ir arī tāds, kad uzaugas Ventspilī un droši vien ar visām tiesībām saukties nelabvēlīgajā ģimenē. Bet šajā liecībā, lai jūs saprastu, šeit nebūs tāda kā žēlošanās vai kaut kāds tāds bēdīgs vai skumšs atskats uz to visu. Un reizē es arī gribu, lai jūs uzklausītu šo liecību un neuztvertu viņu kā augstprātīgu nedaudz. Ja? Jo šie liecība ir tikai un vienīgi par svētību Dievam. Tātad ejot cauri saviem bērnības gadiem, kur tur bija jācīnas ar biežām dzīvesvietas maiņām un ar šā tad regulāri ierējā ar kaut kādu badu sajūtu, nonācu tādā pārdomās kaut kādos 9-10 gados un uzdevu sev jautājumu, nu, kāpēc tas tā notiek ar manīm? Un kāpēc citiem tur ir normāli, tur klasvakaros vecāki atnāk un Un dāvanas tie kaut kāds sniegts. Nu, man kaut kā gāja. Man bija tāds draugs arī viens, ar ko mēs kopā tur turējamies. Un divatā mēs tā vakaros sēdējam, satakamies pagrabos. Tur mums bija tāds štāps pagrabā, 500 mājā tāds. Šat tad mēs tur pa burciņa izzagām ārā no kaimiņa tantes pagrabiem, tur, kad gribējās ēst. Nu, un tā mēs domājam, nu, kāpēc tā? Bet tai pašā laikā mēs runājam, domājam, nu, laikam jau kaut kā tas tā tagad ir jānotiek tam, jo nu, kaut kas varbūt priekšā labāks gaidāms. Es arī nevarētu teikt, ka mēs nodarbojamies ar kaut kādām tādām sliktām lietām, ko sauc, ka dzeršana vai pīpēšana. Nē, mēs sportojam, kaut ko skrējam, kaut ko cīnījamies, gājam, bet, nu, klīdām apkārt pa vakariem, klīdām apkārt, un neviens mūs tur nekontrolē, nāca mājās, kad gribam, un tā. Un visu laiku tā sajūta vakaros, ka tu esi viens, ka kāds it kā pat tevīm rūpējas. Es tajā laikā nesapratu, kas tas tāds ir. Visu laiku tika piespēlēti kaut kādi draugi, kaut kādi cilvēki, kas palīdzēja. Pašam pat negribot. Un tad pienāca arī kaut kādi 12 gadi sāku, 13 sāk šķirstīt no radiem, tāliem radiem, paņēma tāds National Geographic žurnālus. Šķirstīju. Kāpēc es to stāstu, ja tam sakars ir vēlāk arī, un ļoti sapņoju, kā es gribētu ceļot šķirstīt, skatējos tur visāds bildes no pasaules, un likās kaut kas vispār nereāls. Nu, tā mēs kūlamies,
Līdz vienā brīdī ar to draugu sapratām, ka pietiek, vajag naudu. Vajag naudu, mums bija gadi 17, nu, kur to naudu dabūt? Nu, varbūt kaut kas jāapzoga. Bijam noskatījuši pasta nodaļu, pareizāk sakot, draugs tur bija izpētījis, tajā laikā viņas nebija apsargāts, tur viss bija pa vienkāršo, un tajā dienā, kad mēs to nolēmām darīt, un atkal kaut kas vadīja, jo tajā dienā pastā bija palicis pa nakti darbinieks, laikam viņš tur bija, nezinu, tur gribēja izgulēties kas, un finālā nekas nenotika. Tad mēs sapratām, nu jā, laikam arī tam tā bija jānotiek, sēdējām ap divi, mēs dzīvojam tādā vienā istabā, viņas mammas tur dzīvoklī, kur mūsu vienīgā mēbele bija tāda televizora kaste, jo televizora tad bija lielās kastēs. Tur varēja daudz varēja kaut ko ielikt iekšā. Jā, un tad pienāca laiks, kad atkal bija tāds tā kā lūzuma punkts, un domāju, nē, nu pietiek kaut kas atkal jāmaina, un es sapratu, ir jāiet armijā. Nu tur vismaz paēdīšu, jā, tur man būs apģērbs, tur es iespējams varēšu palikt virsdienestā, es tās domāju, nu pietiek. Nu, tā es aizgāju armijā, un tam atkal bija ļoti interesants stāsts ar to, kad pirmā dienā esot armijā, es domāju, ārprāts, kur es esmu atnācis? Kas te tagad notiek? Bet arī armijā tā bija Dieva svētība, jo arī tur es iepazinu savus labākos draugus. Un tad pēc dienesta, nu, ko tālāk darīt, tev iedevu? Kaut kāds iedeva 30 latus vai 26, es vairs neatceros un teica, nu, sāc savu dzīvi. Nu, diezkas tāds, nu, rožēns nelikās, bet tā apziņa jau bija cita. Un tur atkal man nāca cilvēki pilnīgi nejauši tā kā sūtīti, kuri mani iekārtoja darbā. Es sapratu, kad man ir jāpabeidz augstākā izglītība, un jau tajā laikā Dievs uz manīm turpināja strādāt, ar manīm pareizāk sakot. Pabeidzot augstāku izglītību, es sāku strādāt darbu, kurš man ļoti patīk, un joprojām es strādāju un ar prieku eju uz darbu, un pēkšņi sacerējos to, lai, kad mēs ar Ulti šķirstēm National Geographic ar savu draugu, un par tiem sapņiem un par to lūkšanu es tagad tikai to saprotu ar Uldi, izceļojot pusi pasauli. Mēs esam bijuši, sākot no Kamčakas, beidzot ar Jaunzēlandu un Patagonijas plašumiem. Un tagad es saprotu, cik ļoti, ļoti jau tad, Dievs man stāvēja klāt. Bija mums tāds sapnis arī ar man labāko draugu, kad sēdējām un likām kartonu kastē savus drēbes, cik nu mums viņas tur bija, kad es biju atnācis atkal no armijas. Un kā tas ir, kad cilvēkiem ir pašiem savus mājas? Kā tas ir, kad cilvēkiem ir savus auto? Un kā tas ir, ka tu arī, nu, ka tev pieder kaut kas savs, jo lielākā daļā pasaulē nepieder nekas, kā mēs zinām. Un tagad atceroties to, pirms kristībām, arī nesen sazvanījos ar Uldi, un atceroties kartonu kasti, tagad mēs katrs ceļam savu māju. Un šis stāsts viss ir par to, ne jau par to, ko es esmu izdarījis, vai kas man tur ir bijis, bet stāsts ir par to, ka par jauniešiem, ka jums būs noteikti izaicinājumi, jums būs smagās dienas, jums būs iespējams nelaimīgas mīlestības, jums iespējams būs kritieni, daudz kas jums būs, bet uztveriet to, kā Dievs strādā ar jums, kad viņš veido jūs par tādiem cilvēkiem, lai jūs celtu un godinātu viņu valstību. To es sajūtu uz sevīm, un
aicinu jauniešus padomāt, neskumt, ja kaut kas slikts ar jums dzīvē notiek, ka tas ir uzturēt to kā izaicinājumu jūsu izaugsmai. Paldies! Jēzus pēdējie vārdi, ko viņš sacīja saviem mācekļiem, bija šiem. Man ir dota visa vara debesīs un virs zemes. Tādēļ ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, tās kristīdam, tēva, dēla un svētā gara vārdā. Tās mācīdam turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis. Un redzi, es esmu ar jums ikdienas līdz laiku beigām. Tas ir viņa apsolījums. Viņš ir ar mums. Viņš darbojās caur mums. Viņš darbojās šo cilvēku dzīvē un arī mūsu dzīvēs. Un kad Jēzus sekotājs, māceklis Pēters sludināja, saņemot svēto garu, sludināja Jeruzālamē un izstāstīja evaņģēliju, izstāstīja, ka Jēzum bija jācieš, jāmirst, un ka viņš cēlās augšām. Jeruzalemes iedzīvotāji jautāja, ko mums būtu darīt. Un viņš teica, nožēlojiet savus grēkus, ticiet uz Jēzu, un liecieties kristīties, ka jūs dabūjat grēku piedošanu un svētā gara dāvanu. Pamatojoties uz šiem vārdiem, es jautāšu jums visiem, kas kristāties, vai jūs no sirds ticat, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls, pilnīgs cilvēks un pilnīgs Dievs, kurš ir samaksājis par jūsu grēkiem, ka jūs viņu atzīstat par savu kungu un glābēju, ka jūs gribat viņam sekot, un ka jūs to darat nepiespiesti, bet no brīvas sirds un no savas gribas. Ja tā ir, tad atbildiet uz to visiem skaļi dzirdam, sakot jā. Jā. Draudze, jūs to esat dzirdējuši, Dievs to ir dzirdējis, eņģeļi debesīs to ir dzirdējuši. Jautāšu arī jums, vai jūs, draudze, esat gatavi mīlēt šos cilvēkus, pieņemt viņus tādus, kā viņi ir, būt viņiem par piemēru un nevis par enkuru. Būt tie, kuri iet klāt un uzsāk sarunu, iepazīstās arī ar tiem, kurus varbūt jūs vēl nepazīstat, ka jūs esat gatavi viņus mīlēt, lolot, lūgt par viņiem, cīnīties par viņiem, būt kopā ar viņiem. Ja tā ir jūsu apņemšanās, tad sakiet, draudze, visi kopā, dzirdam jā. Jā. Paldies. Nu tad lūk ūdens, kas mūs kavē kristīties. Emīlija, pamatojoties uz Jēzus Kristus pavēli un tavu ticības apliecinājumu, es tev kristīju tēvu, dēlu un svētā gara vārdā. Bet pamatojoties uz Jēzus Kristus pavēli un stāvu ticības apliecinājumu, es tev Kristu tēvu, dēlu un svētā gara vārdā. Amen.
Simon, pamatojoties uz Jēzus Kristus pavēlu un uz tavu ticības apliecinājumu, es tev Kristu tēva dēlu un svētā gara vārdā. Āmen. Inga, pamatojoties uz Jēzus Kristus pavēli un uz tavu ticības apliecinājumu, es tev Kristu tēvu, dēlu un svētā gara vārdā. Āmen. Vasildze, pamatojoties uz Jēzus Kristus pavēli un uz tavu ticības apliecinājumu, es tev Kristu tēvu, Dēlu un svētā gara vārdā. Āmen. Vēl Ernest, pamatojoties uz Jēzus Kristus pavēli un uz tavu ticības apliecinājumu, es tev Kristu, Tēva, dēlu un svētā gara vārdā. Āmen. Brāli Jāni, pamatojoties uz Jēzus Kristus pavēli un uz tavu ticības apliecinājumu, es tev Kristu tēvu, dēlu un svētā gara vārdā. Āmen. Brāli Armand, pamatojoties uz Jēzus Kristus pavēli un uz tavu ticības apliecinājumu, es tev Kristu tēvu, Dēlu un svētā gara vārdā. Āmen. Ruta, pamatojoties uz Jēzus Kristus pavēli un uz tavu ticības apliecinājumu, es tev Kristu tēvu, dēlu un svētā gara vārdā. Āmen. Vēl Jāni, pamatojoties uz Jēzus Kristus pavēli un uz tavu ticības apliecinājumu, es tev Kristu tēvu, dēlu un svētā gara vārdā. Āmen. Kur mans Dievs ir ar mani.
sirdī pāļāvīgā. Šai gaismai nav nekā līdzīgā. Un Dievs būs laulīgās visam sāpēm, bet līdz šī vienās. Tā būvai tu meklēsi mēs, es nebaidīšos tā. Bye.